Savukārt mūsu nākamais sižets par to, kā pārlieku centība novedusi pie pārcentības. Nav noliedzams fakts, ka daudzviet Latvijā valsts valodas lietošana oficiālajā saziņā ir gaužām nepietiekama. Un jāpieliek patiešām lielas pūles, lai situāciju mainītu. Tomēr valsts valodas centrs brīžiem šķiet cīņu par latviešu valodas nostiprināšanu pārvērš absurdā. Tā, piemēram, policijai aizrādīts, ka tā atļāvusies bukletus par pieejamo palīdzību izlikt arī svešvalodās. Vairāk Lauma Spridzāna sižetā. Pārliecinieties, vai jūsu mājoklis ir drošs pret zādzībām. Velospēdistu drošība, padomi jauniešiem un rokas grāmatas simulācijas spēles organizatoriem pret narkomāniju. Šāda veida bukleti valsts policijas galvenās mītnes vestibulā pieejami jebkuram interesentam. Ar vienu piebildi, ja cilvēks māk latviešu valodu. Turpretī, ja interesants latviski nerunā, tik pie informācijas par to, kā pasargāt mājokli, cīnīties pret narkomāniju vai kur vērsties, ja neapmierina policistu darbs, jau būs krietni grūtāk. Proti, buklets būs īpaši jāpieprasa, bet tā kā valsts policijā darbojas caurlaižu sistēma un iedzīvotāji no malas nemaz tik vienkārši pērkas kabinetiem pārvietoties nevar, nāksies vērsties pie dežūrējošā iestādes darbinieka, kurš savukārt sazvanīs kolēģi, kas varēs nonest pieprasīto informāciju svešvalodā. Jā, arī policijas darbiniekiem šāds informācijas nodošanas veids nešķiet labs, bet to nācies ieviest pēc valsts valodas centra aizrādījuma, ka bukleti vestibulā pieejami arī krieviski. Aptaujas rezultāti mums ir parādījuši, ka vismazāk informēti par valsts policijas darbu ir tieši citautieši. Un tieši pamatojoties uz to, tika pieņemts lēmums, ka valsts policijā ir jāizdot ar Eiropas Savienības finansēm, ir jāizdot bukleti, informatīvie bukleti par drošības jautājumiem gan latviešu, gan krievu valodā. Šobrīd mums uz stendā ir bukleti tikai latviešu valodā atstāti un ir informatīva norāde, ka krievu valodā var saņemt pēc pieprasījuma. Valsts valodas centrs ir strikts, likums ir jāievēro, un saskaņā ar to līdztekus valsts valodā publicētiem materiāliem informācija arī, piemēram, krieviski vai angliski, esot atļauts vien tad, ja tā attiecas uz rīcību ārkārtas situācijās, epidēmijām vai drošības pasākumiem. Par valsts policiju tur bija pārkāpums tādā ziņā uzreiz arī novērsa, ka bieza grāmatiņa par narkomāniju, tā tālāk bija krievu valodā, publiski izlikta sabiedrībai pieejamā vieta, arī nedrīkst būt, pēc pieprasījuma drīkstēja būt. Tomēr ir jābūt vienlīdzīgai attieksmei no pašvaldību vai no valsts institūciju puses. Nedrīkst viena minoritāte, šī gadījumā krievi, būt daudz vienlīdzīgākā situācijā, kā jebkura cita minoritāte. Jo nodokļus mēs maksājam vienādi. Kāpēc nav latgaliešu valodā? Kāpēc nav poļu valodā un tā tālāk, jā? Cilvēktiesība aizstāvi gan to sauc par absurdu un norāda, valodas sargājas kokiem neredz mežu. Tas ir ļoti pozitīvi, kad ir gan par cietušo tiesību jautājumiem, kā nekļūt par noziegumu upuri, un ka tas ir dažādās valodās. Un man liekas, ka šajā situācijā viena redz valodu, un otra redz cietušos neatkarīgi no valodas. Manuprāt, valsts valodas inspekcija ārkārtīgi šauri, interpretē valsts valodas likumu. Startautiskā praksa sevišķi Eiropas valstīs, kur pat labam vērojam lielu cilvēku mobilitāti, liecina, ka tāda veida iestādes, kā piemēram policija, cenšas uzrunāt pēc iespējas plašāku cilvēku loku. Piemēram, Īrijas policija informāciju gan par savu darbu, gan cietušo tiesībām un iespējām sūdzēties izplata 17 dažādās valodās, tostarp arī latviešu un krievu. Tāpat Igaunijā šāda veida materiāli policijā pieejami krievu un angļu valodā. Tikmēr Latvijā pēdējos gados bijuši jau vairāk gadījumu, kad valsts valodas sargi iebilduši pret krievu valodas lietojumu arī gadījumos, kad cilvēki informēšana tomēr ir svarīgāka par formālu likumu izpildi. Viens no šādiem gadījumiem bija saistīts ar tautas skaitīšanu, otrs ar veselības ministrijas kampaņu par krūts vēžu un zemes kakla vēžu profilaks, bet trešais šādas pārprastas centības piemērs aizrādījums labklājības ministrijai, kas krieviski presē izplatījusi informāciju par pabalstu jauno aprēķināšanas kārtību. Te jau nav runa par visu informācijas izplatīšanu krievu valodā, te ir par teiksim, situācijām, kad šādas te informācijas izplatīšana citā valodā ir ne tikai attaisnojama, bet arī nepieciešama. Skrupulozo turēšanos pie likuma burta valsts valodas lietojumā izjūt arī tūristi. Šīs problēmas gan vairāk saistītas ar orientēšanos pilsētvidē un praktiskas dabas informāciju.
Piemēram, norādējumi par to, kad jāmaksā par automašīnas novietošanu ielas malā. Tam gan risinājums būtu vienkāršs. Nemēģināt visu izklāstīt ar vārdiem, bet vairāk lietot visā pasaulē pazīstamus simbolus. Pēdējos gados mums ļoti daudz iebrauc turisti ar savām automašīnām no Krievijas. Un bieži vien nācies arī pašam personīgi pienākt un palīdzēt, jo bieži vien mums tie uzraksti ir latviski. Manējais ieteikums būtu vienmēr lietot piktogrammas. Un piktogrammas visā pasaulē ļoti, nu, teiksim, izplatīts veids un saprotams. Valsts valodas centrs pamatību kādām izmaiņām valsts valodas regulējumā vai likuma interpretācijā neredz. Tikmēr, piemēram, pilsonības un migrācijas lietu pārvaldē, kam ikdienas darbā visu laiku cilvēkiem jāskaidro dažādi jautājumi svešvalodās, problēmas ar valsts valodas sargu iespējamiem pārmetumiem par bukletiem vairākās valodās atrisinājusi krīze. Līdz ar naudas trūkumu gluži vienkārši pieņems lēmums atteikties no drukātas informācijas. Diezin vai gan tas ir labākais risinājums. Jāteica, ka valsts valodas centrs ir burtiski apbērts ar dažādām sūdzībām, un šobrīd tas uzsācis 2000 administratīvo lietu. Tādēļ arī aicinājums primāri izmantot resursus, lai cīnītos par latviešu valodas ienākšanu tur, kur tās nelietošana patiešām rada problēmas.